Šī nu ir tā ēka Briselē, kur notiek laikam jau visnepatīkamākās darba intervijas. Ne tas vien, ka katra ir 3 stundu gara, bet tās notiek arī visai Eiropai skatoties. Un iesim palūkot, kas te notiek. Pirms šīs noklausīšanās visiem komisāriem pārbauda, vai nav interešu konflikts, un viņi kopā ar palīgiem intensīvi gatavojas šim brīdim. Un pati noklausīšanās 15 minūšu gara runa un tad daudz jautājumu. Pēc tam savukārt atbildīgajām komitejām 24 stundu laikā ir jāpieņem lēmums. Komisāram zaļā, sarkanā gaisma vai papildu jautājumi. Lai iekļūtu zālē, kur notiek noklausīšanās, ir jāstāv ārā garā rindā, jo visiem vietas nepietiek. Un var diezgan droši teikt, ka šī ir vislabāk apmeklētā no visām garlaicīgajām garajām sanāksmēm. Šis ir tas brīdis, kad Eiropas parlaments ir spēcīgāks par komisiju. Nu, varētu tā būt, jā, jo visi komisāri kandidāti apmeklē deputātus. To es esmu sastaps pēdējās nedēļās ļoti daudz. Un šiem komisāriem būtu vēlams neuzkāpt uz politiskas mīnas un veidot savu karjeru tajā komisāra amatā, ko viņš ir paredzējis. Nu, es domāju, ka tā tas ir. Pēc tam tā situācija neapšaubām mainās. Kopš 2004. Gada katrā noklausīšanās reizē kāds no komisāra kandidātiem ir izmests ārā. Taiskaitā savulaik Ingrīda Ūdre no Latvijas. Un pirms 5 gadiem Urzulē von der Leyenai nācās nomainīt veselus 3 komisārus. Pagātnē parlaments vienmēr ir demonstrējis savus muskuļus un kādu no kandidātiem nav apstiprinājis. Bet šoreiz, manuprāt, būs vairāk partiju politiskais dots pret dotu un visi būs uzmanīgi, jautājot pārāk smagus jautājumus citu partiju pārstāvjiem, baidoties, ka paša kandidāti netiks apstiprināti. Tas tāpēc, ka tagad ir mainīsies politiskā vairākuma veidošana Eiropas parlamentā. Agrāk kreisi centriskais bloks parlamentā teju nolēma visu. Tagad vairākums ir nepastāvīgāks. Pēc šīs vasaras vēlēšanām Eiropas tautas partija kā lielākā grupa ir kļuvusi ietekmīgāka, jo var veidot koalīciju gan ar kreisajiem, gan labējiem, kā kurā brīdī izdevīgāk. Un kreisie spēki un zaļie, protams, ar to nav apmierināti. Nu, ja šī komisija balstīsies uz galējo labo balsīm, es baidos, ka tā arī var nebūt ilgs mūžs, kādā ziņā tie būs ļoti smagi 5 gadi šeit Eiropas parlamentā. Ir sajūta, ka šī komisija, šie komisāri būs labi? Būs visādi. Balsojums par visu Eiropas komisiju plānots 27. Novembrī Strasbūrā. Un darbu tai vajadzētu sākt jau 1. Decembrī. Ilze Nagla, Olafs Pešovits, Latvijas televīzija no Eiropas parlamenta, Briselē, Beļģijā.